Lai Dievs visu svētī šodien, mums atkal ir pēc kalendāra svētdiena, kad mēs esam sacījuši kādreiz savā laikā un izmainījuši savu dienas kārtību. Ne? Svētdiena nav tikai atpūtas diena no visiem darbiem un brīvdiena, mums svētdiena ir arī kalpošana. Jā. Kad mēs nākam dievnamā, mēs esam sacījuši vienreiz savā dzīvē, tad, kad sacījām draudzei un Dievam jā, ka mēs svētdien būsim tā kunga namā. Un es tā domāju par šīm lietām, es domāju, cik daudzi mūsu jā ir kļuvuši par tukšām skaņām. Ir tā, jeb nav tā. Cik daudzi mūsu jā ir kļuvuši par tukšām skaņām. Un man liekas, ka tāpēc Dieva vārds mūs māca nerunā daudz. Es kaut kur klausījos vai skatījos, un tāda interesanta doma, mēģināšu viņus dalīt un pateikt. Dievs ir devis divas ausis un vienu muti, lai mēs divreiz vairāk klausītos un uz pusmazāk runāt. Man baigi iepatikās ļoti, pareizāk sakot, ļoti iepatikās šī doma. Un jūs esat ievērojuši, saiet pulciņā cilvēki, atraktīvi, un nav kas klausās vairāk visi runā. Nav kas klausās. Aizgūtnēm viens otru pārķirot, Dievvārds mūs aicina klausīties. Vēl, kas attiecās vēl uz šiem te jā un uz runāšanām un uz mūsu izpausmi, kāds mūks, kalpotājs, kurš ir kalpojis, un viņš sacīja tādu vārdu. Es viņam zināju ar kādreiz vārdu, bet tagad es piemirs. Viņš sacīja tā, kad mums ir, kad mēs esam aicināti sludināt evaņģēliju, Dieva vārdu, un ja tajā ir vajadzīgs, ir jālieto arī vārdi. Ja sludinot evaņģēliju, ir vajadzīgs, tad ir jālieto arī vārdi. Tas nozīmē, ka mūsu priekšzīme, mūsu uzvedība, mūsu stāja vai arī apģērbs par kaut ko liecina. Nu, apģērbs liecina, jau nē. Ejam pa ielu un nāk pretī cilvēks šā un tā apģērbies. Mums ir domas par viņu. Ir domas. Un mēs domājam par klasisku apģērbu, mēs domājam par pieklājīgu apģērbu, un mēs saprotam vēl vienu sadaļu – izlaidīgi apģērbies, nekārtīgi apģērbies. Ja? Mēs ar visu sludinām evaņģēliju, Dieva vārdu. Un tāpēc man šodien ir tāda doma. Visā tajā lielajā, ko mēs darām, mums ir jāatcerās, kad mūsu valoda ir viens no šiem lielumiem. Mūsu valoda, ja? Mūsu solījums, mūsu pateiktais jā. Un Dievvārds saka vēl nedaudz stingrāk. Šeit apmēram ir pus cilvēku, kuri sacījuši jā, viņi vienkārši šeit nav. Iemeslu, ja jūs satiekat, pajautājiet viņiem, ja jūs satiekat. Bet Dievvārds saka tā, ka mūsu jā ir jātur arī tajā veidā vai tajā izkārtojumā, ja mums šis solījums ir palicis pat par nastu. Ir tāds solījums kādreiz. Mēs esam devuši solījumu, brāli, es tev to un to darīšu, vai es tev par tik un tik kaut ko izdarīšu? Varētu būt tāds darba attiecības, vienkārši dzīve, ikdiena. Un nonākam pie vietas, procesā pienāk pie nepārvarējami apstākļiem. Zināt tādu terminu? Nepārvarāmi apstākļi. Līguma, kad slēdz parasti rakst iekšā. Un tagad šie nepārvarāmi apstākļi mums sagādā, ka mēs nespējam izpildīt šo solījumu. Kāda ir rīcība?
Es runāju tagad tikai par dzīvi. Es vēl nerunāju par garīgām lietām, mēs par tām runāsim. Par ikdienas dzīvi, par normālām lietām. Un ko mēs darām? Mēs laužam doto solījumu. Un Dievvārds tādus cilvēkus, tādus kristiešus sauc par zvērsta lauzējiem. Un Dievam nav labs prāts uz tādiem. Vienkārša dzīve, ikdiena, ja? Vienkārša. Un tāpēc mēs šodien esam nākuši tā kunga namā, kur par šīm lietām runā, kur par šīm lietām māca, kur mēs varam nonākt un vienoties zem vienas vienīgas rakstu, pamācības, novēlējuma, testamenta, zem viena vienīgā Bībeles. Tāpēc mēs esam draudze. Tāpēc mēs nākam kopā. Un Dievs tajā grib redzēt, ka mēs nonākam pie vienprātības. Vienā prātā. Pielūgdami, slavēdami un godinādami. Mēs teiksim to kungu šodien. Mūžīgais Dievs, mēs pateicamies šodien kungs. Mēs pateicamies atkal, kungs, par jaunu žalastības dienu, Kristu. Dargais glābēji, mēs šodien esam pienākuši tuvu laika noslēgumam, kungs. Kad nedēļas skrien kā dienas, mans Dievs. Kad atkal ir aizlidojis viena nedēļa kā uz vējas pārniem, kungs. Ka mēs nespējam pāršķirt kalendāra lapiņas, kungs. Tā steidzās laiks, kungs. Tā steidzās mūsu dzīve, Dievs. Tā steidzās gadi, kungs. Un to es sacīju savā vārdā, kad pēdējās dienās vairs nebūs laika, kungs. Mēs šodien dzīvojam tajā laikā, kungs, ka mums itin visam pietrūkst laika, mans Dievs. Dargais glābēji. Bet es šodien lūdzu Jēzus Kristus vārdā, svētais gars. Dāvā mums laiku priekš tevis, kungs Dievs. Dod mums gudrību no savas dzīves. Izraut laiku priekš tevis, dārgais Jēzu, kungs. Tu esi sacījis savā vārdā, mans Dievs. Dzenaties pēc manas valstības un pēc manas taisnības. Un es pārējo gribu piemest, Dievs. Tad dod mums šodien gudras sirdis, kungs, ka mēs varam dzīties pēc tavas valstības. Ka mēs varam dzīties pēc tavas taisnības, kungs, kad par mums valda tā gudrība, kas nāk no augšienes, kungs, ka mēs visu pārējo varam saņemt no tevis, lai mūsu sirdis pildās ar pateicību, ar slavu Dievs par to, kas tu esi, ko tu esi cienīgs saņemt. Mūžīgais Dievs, mēs pateicamies tev, Jēzus vārdā, ka mēs šodien varam būt tavā namā, kungs, kur tevi pielūdz. Kur tev atnes godu, slavu, pateicību, dargais glābēji, kur mēs paši, kungs, nākam Dievs, lai tevi pagodinātu, kungs, kur mēs paši sevi esam atnesuši, kungs, tavā namā, dargais Dievs, lai tu sveitītu, lai tu pieskārtos mums ar savu roku, ar savu garu, dargais Dievs, lai mēs mūžīgais Dievs sajustu, samanītu un noprastu, kungs, tavu mīlestību, Dievs, kas ir izlietis ar svēto garu, par tavu draudzi, kungs, par ģimenēm, kungs, Dievs, par mūsu brāļiem, kas šodien nav varējuši šeit būt, Tēvs. Mēs lūdzam Jēzus vārdā, pieskaries viņiem, kungs. Mēs šodien lūdzam, kungs, par taviem bērniem. Mēs lūdzam, kungs, par tiem, kas šodien cīnoties šajā pasaulē, ir pazaudējuši cīņu, mans Dievs. Kas cīnoties ir pazaudējuši prieku, mans Dievs. Kas cīnoties ir zaudējuši spēku, mans Dievs. Mēs lūdzam par tiem, kungs. Stiprini viņus, kungs. Dargais Dievs, apģērba ar spēku, ar jaunu spēku, kungs Dievs. Dargais glābēji, kā apustulis Pāvils ir sacījis, lai var uzpūst ticības liesmu, kungs, lai aizdegās sirdis, dargais glābēji. Tev par slavu, tev par godu, Jēzu Kristu, Dievs, kad mūsu slava, mans Dievs, ka mūsu pateicība, kungs, ka mūsu pielūksme, dargais glābēji, nāk pie tevis, kungs, no pašiem dziļumiem, kungs, mans Dievs,
no cilvēka sirds, no cilvēka dvēseles, no pašiem pamatiem, kungs Dievs, ko tu esi ielicis, Dievs. Es pateicos Jēzus vārdā. Es pateicos Jēzus vārdā, ka tu esi liels un varens Dievs. Un ka tu svētī, dārgais Dievs, zemi, kur dzīvojam. Ka mēs baudām mieru, kungs Dievs. Ka mums ir maizes Dievs. Mužīgais Dievs. Ka tu esi dāvājis mums ģimeni un bērnus, kungs. Ka tu esi dāvājis, dārgais glābēji, savā lielā žēlastībā, kungs, mums pateicību par to Dievs, ka mēs varam par to pateikties. O, dzīvais Dievs, lai ir svētīts tavs vārds šodien, un ka mēs šo laiku uzticam tev, svētais gars, nāc šodien un kalpo, kungs, kalpo caur vārdiem, kalpo caur dziesmām, kungs, aizsniedz sirdis, dārgais glābēji, kungs, kad viens vārds no tevis, mans Dievs, ir vairāk nekā tūkstošiem citu, Dievs. Viens vārds no tevis, kungs, kas iekrīt sirdī labā sagatavotā siržu zemē, mans Dievs. Tas ir vairāk nekā tūkstoši citu, mans Dievs. Un es lūdzu, svētais gars, lai tavs vārds šodien, gara spēkā, kungs Dievs, aizsniedz izslāpušos, izsaukušos un nogurušos, kungs, kas, dārgais glābēji, ir zaudējuši spēku šajā dzīvē un cīņā, kungs. Svētais gars aizsniedz, kungs, Dievs, mēs lūdzam Jēzus vārdā, ka tava draudze, kungs, kļūs stipra, Dievs, ka tava draudze stāv svētā gara spēkā, dārgais glābēji, tava draudze izradzētā, atpirktā, kungs, o, dzīvais Dievs, ka tavā draudzē, kungs, noteikti zīmes un brīnumi, kungs, dārgais glābēji, ka tavā draudzē noteikti dziedināšana, kungs, Dievs, kad slimie top veseli, dārgais glābēji, es lūdzu gara spēkā, Jēzus Kristus vārdā, tu aizskar, kungs, vēl šajā sapulces laikā, mans Dievs, aizskar ar savu caurdurto roku un dziedini, kungs, mans Dievs, kas ir slim un neveseli, mans Dievs, jo tu esi, kungs, jo tu esi atstājis debesis, lai kalpot, jo tu esi brīnišķīgs, jo tava mīlestība sniedzās pāri mūsu saprašanai, pāri mūsu saprātām. Mēs atdodam, svētais gars, tev šo laiku. Mēs atdodam tev, svētais gars, šo laiku. Nāc un kalpo, nāc un pieskaries, pieskaries ar savu garu. Pieskaries Jēzus vārdā, tev lai ir slava, tev lai ir gods.
Šī diena iet labāk mums nekā vakar tie ļoti. Šodien mēs esam ar Tev, kungs, Dievs. Lai rītdien būtu labāk nekā šodien, jo rītdien mēs arī vairāk būtu, kungs, tiektos pēc Tevs, arī vairāk, kungs, Dievs, tiešām Tev tuvotos, kungs, Dievs, tiešām svētīs, kungs, Dievs, mēs lūdzam. Ienāc mums vidū, kungs, atver mūsu sirds, kungs, lai mēs sacietam Tev, kungs, tiešām atver mūsu sirds, lai mēs varam Tev pilnībā pielūt, lai varam Tev pilnībā slavēt, kungs, Dievs. Tiešām, lai šīs dziesmas izskan caur mums, kungs, Dievs, ka caur to, kā mēs dziedam, ka caur to, ko mēs domājam, kungs, kā mēs to pielūdzam, tiešām svētais, kungs, Dievs. Tas nav par mums, tas nav par to, kā man balss skan, kā mūsu balss skan, kungs, Dievs, tas ir to, kāds ir mūsu sirds, kungs, Dievs, un kāds tās ir pret Tev, kungs. Tiešām slavēts, lai Tavs vārds, kungs, pār visiem vārdiem, kungs, Dievs. Oh,
Dievs ir svēts. Šī vieta ir svēta. Kad tu ienāc šai vietā, tu jūti Dievu godību. Dieva svēta. Viņš ir svēts. Kad tu nāc viņu vairāk priekšā, atstāj savu veco dzīvi. Atstāj visus grēkus. Viņš grib tevi šodien darīt brīvu. Viņš grib tevi cietināt. Viņš grib tev pieskārties. Viņš redzēja to ceļu, ko tu mēroji šodien. Kad tu aizniec sevi, savas gribas, un kad tu atsaucies Dievam, kad tu šodien devies šeit, uz šo svēto vietu, uz vietu, kur pielūdz un slavē Dievu. Spēr Dievam pretī soli. Viņš ir cienīgs. Viņš ir cienīgs tavas dzīves. Viņš ir cienīgs manas dzīves. Mums ir katru vienu dzīvi. Viņš ir cienīgs. Viņš ir cienīgs. Viņam piederam mēs. Ir katrs viens. Mēs ir katrs viens. Staigājam. Ik dienas viņa priekšā. Ik dienas viņš ir redzējis mūsu ceļus. Tāpēc saplēs savus sirds drēmes. Atzīsties Dievam. Saka viņam patiesību par sevi. Jo nekādu nevar noslēgt no viņa. Viņš ir svēts. Un viņa priekšā ir katrs viens, kas nāk. Ir jākop mazgātam ģēra asinīs. Un jāatgriežas no saviem ceļiem, kas nav patīkami Dievam. Jo Dieva žēlstība ir šodien. Tu nesi rītdien. Rītdien tev nepieder. Atsaucies Dievam. Varbūt tu esi vairākas reizes bijis šeit. Bet šī ir tā diena. Šī ir tā diena, kad Dievs uz tevi runā, ka viņš grib tavu dzīvi mainīt. Viņš grib pārņemt kontroli tavai dzīvē. Viņš grib mainīt tevi. Viņš grib pagodināties tavā dzīvē. Viņš grib izmainīt visu, kas ir bijis saplēsts un sabojāts, ko velns ir izdarījis tavā dzīvē. Viņš to grib šodien atjaunot. Viņš grib tev pieskārties. Viņš grib mainīt tevi. Viņš grib pagodināties tevī. Svēts, svēts, paldies tev, Dievs, ka mēs ir katrs viens, Dievs. Nākā mums to vajag priekšā, ka mēs ceram, ka tu esi svēts, Dievs. Svēts, Dievs. Šķīstīgi, kungs, un mazgāt, Jēzus, svēts, tā mēs esmīs. Lai tu mums asins mums nomazgā, kungs, ir katru vienu baltu, kungs. Baltākās sniegs, lai mēs drīkstam, kungs, nāk tavās svētumās. Mēs drīkstam, kungs, pats ats uz skatums, Dievs. Jēzus, Jēzu, jo tu esi ne tikai mīlošs Dievs, bet arī rījots uguns. Tu esi svēts Dievs, un tu negrib, kungs. Nekādu netīrumu, kungs, tavā priekšā, kas nāk, kungs. Tu gribi Jēzu, ir katru vienu klāt. Miļais, dārgais Dievs, tu gribi, kungs, lai tavā priekšā mēs būtu svēti šķīsti, kungs. Lai tava draudze, kungs, ir svēta, kungs. Un ir katrs viens, kas nāk iekšā, kungs, tu gribi svētīt, kungs. Un šķīstīt un mazgāt, kungs, Jēzu. Mēs pateicamies, ka tavs vārds ir vakar un šodien un mūžam tas pats, un ka tas nemainās. Un ka mēs zinām, Dievs, ka tu esi teicis, ka tev ir daudz ļaužu, ko tu vēl gribi glābt, kungs. Mēs tev pateicamies, kungs. Mēs kavilējam, kungs, par tavu glābšanu, kungs.
par tavu pestīšanu, par to dziedināšanu, kungs, ko tu parādīsi sirdīm, kungs, garam un miesai, kungs, mēs slavējam tevi, Jēzus. Tēvs, cienīgi, ir liels Tēvs, tavu valsti, Tēvs, Tēvs, Tēvs.
varam iet un liecināt ar saviem darbiem, nevis tevs, ar savu būtību, nevis tevs, ko tu mūs uz esi ielicis, ko esi ielicis un audzinājis, nevis tevs. Nevis tevs, ar mīļas, nevis tevs. Es lūdzamies, tu aizkar ar vien vairāk savus bērnus, tu šķīst un tīri un ved ar vien to. Tu mazgā, nevis tevs. Alleluja, tevs, alleluja. Tu šajā brīdī pieskries un cīdīm, nevis tevs, kad savas sirdī, nevis tevs, savas sirdī savas uz tevi, nevis tevs. Tu pieskries miesam, nevis tevs, prātī, nevis tevs. Tu dziedini dzīves, nevis tevs, es tev lūdzu sas. Alleluja, jo tu vienmēr esi uzticams, tu vienmēr esi uzticams un atbildus savu cīdīm pēc palīdzības, nevis tevs. Mē alleluja, stēvs ar tagad, mēs lūdzam, ir stēvs, pieskris, tu pieskris, tu pieskris ar šo rūku, stēvs mūsu dzīvē, tu pieskris, stēvs, nevis neskatītos un iesāc, bet ar gara acī, ko tu esi mums devis, stēvs, alleluja, šajā vasaras svētku laikā, stēvs, kad tu devi tevi svēto garu mums, ik vienam, kas palīdz, kas palīdz un paiet pa šo ceļu, tevs, paldies, nevis tevs, ik vienam, došu svētāka spēku. Mēs saucam pēc svētāka spēku šajā brīdī un dod šo uguni, kas tīr un šķīstīs. Alleluja, tu esi godīgs ķēņš, tu esi godīgs ķēņš, es ik brīdīgs tevs, ir pēc saviem bērniem un ved mūsu sirdi. Apsaucīs šajā brīdī, šai slavai, šim godam, jo tu esi svēts visā. Alleluja, mēs godam, Jēzus Kristus vārā. Mīlestībai, kā tu atklāji savu dēlu, Jēzu Kristu,
Dievs, kuri katrs viens mēs šodien baudam šo mīlestību, Dievs, Tēvs, mēs baudam to ikrīt, Dievs, kad atdaram savus acis, lai atkal Dievs baudītu un pateiktos par jaunu dienu, kur Tu dod, mans kungs, Jēzu, jaunu iespēju, Tēvs, dzīvot un pielūgt Tev, Dievs, jaunu iespēju, mans kungs, priecāties par dabu, ko Tu esi radījis, mans kungs, es Tev pateicos, pateicos, Dievs, ka tā Dieva, kāds Tu esi, Jēzu, tād nav, mans kungs, Dievs, un Tu esi vienīgais Dievs, debesīs un virs zemes, Dievs, Tu valdi, Tu valdi ar varenu spēku, Dievs, Tavam spēkam un godībai, Dievs, nekas nespēja līdzināties, Dievs, mēs pateicamies, Dievs, ka Tu mūs esi saucis par saviem bērniem, ka Tu mūs esi izredzējis, Dievs, ka Tu esi mūs izcēlis no dubļainām dūņām, Dievs, un mūs kājas esi līdz uz cietas klins, Dievs, ka mēs varam stāvēt, Dievs, ka mēs varam pateikties, Dievs, un pat, ja Dievs mēs pakrītam, Dievs, tad Tu atkal sniedz roku un atkal mūs piecel, Dievs, es Tev pateicos par žēlistību, žēlistību un žēlistību, Dievs, no brīža, kad ienācām šī pasaulē, Dievs, Tavu žēlistību, Dievs, un kad aiziesim, Dievs, tad atkal Tā būs Tavu žēlistību, es Tev pateicos, mūsu kungs, Jēzu, ka mēs varam dzīvot, Dievs, Tavā labvēlībā, Dievs, Tavā laipnībā, Dievs, Tavu vajag klātnībā, Dievs, un, Dievs, visu šo dievkalpojumu, Tēvs, ar savu svēto garu, Dievs, piepild, piepild klausītājus, Dievs, piepild mans kungs, Dievs, viss Tēvs, kas lūdzēja, būs aizlūkšanas Jēzus vārdā, Dievs, lai dzīvība ienāk, Dievs, lai dzīvība ienāk, Dievs, gan tiem, kas dar, Dievs, gan tiem, kas klausās, Jēzu, piepild mūsu ar dzīvību, Dievs, ar dzīvību piepild, Dievs, lai ar jaunu dzīvību mēs varam iziet, Dievs, pretī jaunām lietām, Dievs, es Tev pateicos, Jēzu, Tu esi brīnišķīgs, Tu esi brīnums mūsu dzīvēs, un es slavēju Tavu vārdu, Jēzus vārds. Slāv Dievam, ka mēs šodien varam būt viņa namā un teikt viņa lielos darbus. Amen. Amen. Ka mēs esam veseli paēduši un ka šodien ir brīnišķīgs laiks. No rīta izlikās lietas līs, drūms, apmācies būs brīnišķīga diena. Dievs dāvā saviem bērniem brīnišķīgu dienu. Kāds sens mans, manam tēvām darba kolēģis saka, svētdien spīt saulīt, lai labi var parašināties dārzā. Mans papas saka, nē, svētdien labs laiks, lai iet uz dievnām. Tad vēl nebija tie labie laiki, kad bija jumts virs galvas arī, kad iziet ārā, es domāju, par mašīnu. Tad ar kādu mocīti, ar kādu ričukiņu, daudz ar kājām gāja. Labs laiks, Dievs dod labu laiku, lai mēs varam iet uz viņa namu un viņu pielūgt un pateikties. Jo gudrs ir tas, kurš māk pateikt paldies, vai ne? Un ka mēs vienmēr ieskaitīties pie tiem gudrajiem, jo man arī patīk, ka mana mazā meita pasaka, paldies, tēti. Nu, ir taču tā. Un lai ar kas tas nebūtu, kaut vai mēs sadzīvē kaut kur atverām durvis, palaižām, mēs gribam, lai mums pasaka paldies, vai mēs pasmēt. Nevis aiziet kā tukšai vietai garām. Mūsu Dievs ir darījis pilnīgi visu. Priekš manis, priekš tevis. Viņš ir izdarījis pilnīgi visu, atdodams savu dēlu, Jēzu Kristu. Un no tā laika,
kad mēs pieņēmām Jēzu kā par savu personīgo glābēju, par savu kungu un pestītāju. No tā brīža mūsu dzīves sāka mainīties. Vai mēs bijām no pirmā momentā tādi, kāds šodien? Es domāju, ka nē. Ziniet, Dieva vārds saka, neaizmirsti to, ko Dievs tev ir laba darījis. Es domāju par savu dzīvi un es atceros daudz dažādus brīžus, kā Dievs ir pagodinājies manā dzīvē. Un tas ir bijis tieši saistībā ar saimniecību, ka Dievs ir pagodinājies. Un ziniet, tad, kad viņu lūdz, tad, kad viņu piesauc, un tad, kad tu nezini izeju no tās situācijas, kurā tu esi iemests vai tā ir sagadījies, es nemāku izskaidrot, tad tajā brīdī Dievs pagodinājās. Mēs nodarbojamos ar piena lopkopību un mums bija tie jaukie, smukie juku laiki, kad viss juka un bruka. Un visbeidzot bija tā, kad pienu nevarēja nodot, ja nebija dzesētājs. Tāds, kurš atdzesē līdz kaut kādiem 5-6 grādiem. Un mums tāds nebija. Un līdz ar to mums saimniecībā piens vairāk nebija iespējams realizēt. Un mēs teicām, Dievs, ko lai dara? Tu mums esi devis to svētību un ko lai mēs iesākam? Un pagāja tikai dažas dienas un Dievs atbildēja. Un iedeva tādu mantu, ka pat jaunā manta nav tik izturīga, kā tas vecais dzels. Viņš jau šodien kalpo. Kad vajadzīgs ir avārijas situācijā, mēs viņu jau šodien izmantojam. Saprotiet, ko Dievs dod? Mums nebija toreiz daudz naudas, un arī šodien nav tik daudz naudas, lai plātītos, ka mēs esam miljonāri. Bet tik, cik mums ir vajadzīgs bijis, tik Dievs ir devis. Un tajā brīdī arī Dievs redzēja mūsu iespējas, mūsu vajadzību, un viņš parūpējās, un tajā brīdī iedeva tieši tādu mantu, ko mēs varējām nomaksāt, un kas mums labi kalpot. Saprotiet, kā Dievs rūpējās. Pagāja kāds laiks, un mums bija problēmas, mums atkal bija problēmas. Mums bija lopi, asfalta malā, mašīna notriec vienu tēli, mašīna bija sadauzīta. Centās no mums piedzīt, nezinu, kādas naudas, ka mēs esam vainīgi, bet nu, tas lopis vienkārši bija, nu nezinu, kādā veidā, bet viņš bija izgājis ārā. Un saprotiet, es teicu, Dievs, mēs negribam tur vairāk būt, mēs gribam pārcelties pie mājas un strādāt tur viss kopā. Un ziniet, Dievs pagodinājās manā dzīvē, kad viņš man deva galvā skatījumu, kā uzbūvēt tādu kūti, ja, ka mēs varētu tur saimniekot. Un ziniet, kā tas viss notikās? Es lūdzu Dievam. Es teicu, Dievs, dod gudrību. Dievs, tu redz situāciju. Un es kaut ko tur mēģināju, zīmēju un domāju un plānoju. Un nekā. Ziniet, ko Dievs man teica? Atdod man godu. Es to labi. Paņēmu Bībeli, lasīju Bībeli.
lūdzu Dievu, vakarā aizmigi. Nu rīt, agri pamostoties, domāju, oh, nu kaut kāda ideja varbūt prātā. Un saprotiet, atkal tāpat balss, atdod man godu. Es paņēmu Bībeli, lasīju, lūdzu Dievu. Un tajā rītā Dievs pagodinājās. Viņš gan man deva, kā uzbūvēt ēku. Sagādāja man materiāls nedēļas laikā. Un atkal, par tādiem līdzekļiem, pa ko mēs varējam, ne tā kā firma atbrauc un pateic 80 tūkstoši lati, un es saķēru galvu un naktī pamodos un teicu, Dievs, kas tos parāds atdos? Man bija skaidra apziņa, tev pašām viņa būs jānomaksā. Un es teicu, nē, es neiešu parādos. Un ziniet, mēs to kūti uzbūvējām vienā ziemā. Nereāli. Tagad vairāk nav tik mīlīgas ziemas. Vienā ziemā mēs viņu uzbūvējām. Vēl rudenī sākām, un pavasarī mums viņa bija gatava. Tas ir tikai Dievs. Un uzbūvējām no 80, tad es domāju, 10% mēs no to naudu iztērējam. Dievs, jebkurā dzīves situācijā vēlās pagodināties. Un būtu ir tā, kad kādam kaut kas viegli nāk un viegli iet, bet tad, kad tu zini, ka tas tev smagāk nāc, tas tev tik viegli neaizies, vai ne? Tu zini vērtību. Šodien viss ir par Dievu. Un es negribu pateikt, ka es esmu tas labiņais un ka Dievs tikai uz mani runā. Dievs uz mums ir katru vienu runā un viņš darbojas. Un tāpēc arī es vēlētos, ka mēs apliecinātu Dievu. Slava Dievam! Par tā kunga žēlastību. Un vēlreiz par tā kunga žēlastību. Un viņi ir katru dienu jauna. Amen? Mēs varam vakarā aiziet gulēt ar deficītu. Mums nebija laiks. Mēs kaut ko neizdarījām. Mums kaut kas neizdevās. Un varbūt, ka diena ir tāda, ka mēs visu salaidām grīstē. Varētu tā būt? Bet sākās jauna diena. Amen? Amen. Es atveru acis. Pateicos Dievam, kungs, šī ir jauna diena, jauna iespēja. Un ziniet, kāpēc jauna diena? Tāpēc, ka rītdien man vairs nepiedara. Un tāpēc, ka es šajā brīdī varu sakārtot attiecības ar Dievu. Un teikt, Dievs, piedod man visu. Vai tu tici, ka viņš piedod? Vai tu tici, ka šajā brīdī, kad tu sacītu, Dievs piedod man, viņš tev piedod? Amen? Amen, amen, amen. Jauna diena. Jauna žalastība. Un tāpēc mēs esam tik svētīti. Tāpēc mēs esam tik laimīgi, kad mēs nestiepjam nedz noziegumu, kas spiež. Nedz parādu, mēs atdodam Kristumu. Amen? Brīnišķīgs ir Dievs. Bet ir kādas lietas mums dzīvē. Un es šodien, domājot par šo dienu, alelujā Dieva žēlastība. Alelujā! Viņa brīnišķīga. Kristus visu ir izdarījis. Un varētu pie tā palikt un sacīt, kā daudzi šodien saka, nu tad es te sēžu un gaidu. Alelujā, līsti man rokās. Dievvārds mums runā par kaut ko. Un tad, kad mēs dzirdam šādu vārdu, vienu vārdu,
Cīņa. Kas mums nāk prātā? Ka mēs dzirdam vārdu cīņa. Kas mums nāk prātā? Man kaut kas iekšā sāk cilāties. Vai jūs esat piedalījušies sporta spēlēs? Skolā, skriešanā, sacensībās esat? Un tad ir tāds pirms starta drudzis. Cīņa. Kaut kas iekšā. Kā tev izdosies? Tu skaties, kāds ir tavs pretinieks. Es runāju par cīņu šodien. Un es runāšu par cīņu šodien. Un jūs redzēsiet, cik daudz Dievvārds runā. Nevis par to alelujā žēlastību. Es te sēdu un dusu, tas kungs viss ir izdarījis. Bet par vienu intensīvu, saspringtu cīņu. Par vienu intensīvu, saspringtu cīņu. Mēs kopā atvērsim Dievu vārdu, kas ir uzrakstīts Lūkas evaņģēlijā. Lūkas evaņģēlijā, 13. Nodaļa, no 24. Pantiņa, pa piemēram. Un Jēzus šeit runā, Šeit ir tāds mazs virsrakstiņš. Šeit ir tāds mazs virsrakstiņš. Un Jēzus šeit runā par šauriem vārtiem. Šauriem vārtiem. Mēs par to daudz varam runāt. Jēzus saka, šauri ir vārti, un par viņiem nav viegli ieiet. Par viņiem nav viegli ieiet. Kad nav viegli iet, mēs nopampuši, smuki tādi, apkopušies, apkrāmējušies ar mantām, nu, apauguši, ja? Nu, kā tu iesi uz debesīm, nu, kā tu savu labo mašīnu šeit atstāsi, nu, trakums taisni, nu? Nu, kā tu savu namu šeit atstāsi, jāstiep līdzi vārti šauri. Ja es runāt, cīnaities, iet pa šauriem vārtiem. Un es nedaudz gribu par to, šodien vēl kāds rakstvietas mēs paskatīsimies. Un viņam tātad no 22. Pantiņa, ja? 12. 13. Nodaļa no 22. Pantiņa. Un viņš turpinādams ceļu uz Jeruzālemi staigāja no pilsētas uz pilsētu un no ciema uz ciemu mācīdams ļaudis. Bet kāds viņam jautāja, kungs, vai to ir maz, kas tiks izglābti? Uz to viņš atbildēja, cīnieties, iet pa šauriem vārtiem, jo es jums saku, daudz vēlēsies iet, bet nevarēs. Lūk kāds stāsts. Un šeit nav sakars nekāds ar to, ko es vēlos. Šeit ir sakars ar to, ko es daru. Nevis, ko es vēlos. Man pilna galva ir laba vēlēšanos. Palīdzēt visiem Āfrikas nabadziņiem. Pilna galva. Bet ko es daru? Cīņa nav. Es vēlos cīnīties un nekad nenostājos uz starta līnijas. Nē. Ko es savā dzīvē daru? Un Jēzus šeit saka, tā, Ja kādi, ejot cauri dzīvei, nu mēs dzīvojam dzīvi. Mēs dzīvojam blakus cilvēkiem. Mēs dzīvojam valstī. Mēs dzīvojam finansiālu dzīvi. Mēs dzīvojam garīgu dzīvi. Un dzīvojot šo dzīvi, ģimenes dzīvi, ar vīru, ar bērniem, mēs dzīvojam dzīvi. Un ja šajā dzīvē, Mums būs šī labā vēlēšanās. O, aleluja! Es esmu kristīts, svētīts un ielaulāts. Es dzirdēju šo svēto trīsvienību. Svēto trīsvienību. Ar maniem ir viss kārtībā. Ej, dargais draugs. Dargais draugs. Tu ar šo domu ej līdz zināmai vietai. Citiem varbūt tās tā ir dzīve, robeža. Varētu būt. Mierīgā laikā Kristus vēl nenāk, nodzīvo savus 70-80
un nonāk pie vārtiem. Un šeit Jēzus tālāk saka, un ja jūs tikai pēc tam, kad vārti būs aizslēgti, ar savām labām domām ielaid, Jēzus teiks, es jūs nepazīstu. Es jūs nepazīstu. Kungs, bet mēs ar tevīm. Mēs ar tevīm ēdām. Mēs klausījāmies tavu mācību. Mēs ar tevīm dzīvojām. Kas ir šī cīņa? Kas ir šī cīņa? Par ko tad mēs cīnāmies? Tad, kad sieva cīnās par savu vīru, kurš varbūt tās ir nolicis prioritātes citas, tā ir cīņa, ja tas tā, nu es tā, pastaigājoties pa parku tā. Tā ir cīņa, miļa. Es kādas no šīm cīņām zinu. Es kādās no šīm cīņām esmu piedalījies. Kādi ir nākuši un sacējuši brāli mācītāji? Ko lai es daru? Ei, liela cīņa, miļa. Tad, kad mēs nonākam finansiālā trūkumā, tā ir milzīga cīņa. Kā izlausties? Es zinu, kad ir viegli pateikt stāvi uz rakstiem un alleluja, tas kungs atvērs debes logus. Brīnišķīgi zelta vārdi. Bet tajā vietā, kur stāv šis cilvēks, notiek šī cīņa. Man vairs nav par ko pirkt. Tad, kad nav attiecības, tad, kad dvēselē sākās izmisums, kādu iemeslu dēļ, miļie, tā ir cīņa. Apostols Pāvils pieved šo cīņu tādā konkrētā virzienā. Es gribu kopā ar jums lēnām iziet cauri kādām rakstu vietām, ko Dievvārds mūs māca par šo cīņu. Tā nav dzīve, kad es dzīvoju tikai dzīvi. Mēs esam vienā lielā cīņas laukā. Vienā lielā cīņas laukā. Un šeit pirmajā korintiešiem, Pāvila vēstule korintiešiem, 9. Nodaļā un 26. Pantiņš. Pirmā vēstule korintiešiem, 9. Nodaļa un 26. Pantiņš. Tātad es skrienu nekā uz ko nezināmu. Es cīnos nekā gaisus izdams, bet es norūdu un kalpinu savu miesu, lai citiem sludinādams pats nekļūstu atmests. Pats nekļūtu atmests. Tātad mūsu šī cīņa ir ar vienu lielu konkrētu mērķi. Ar vienu lielu konkrētu mērķi. Saprotiet, šajā te rakstu vietā Pāvils runā par šo labo pozīciju, kad šis labais cilvēks, šis cīnītājs, ir izgājis un citiem sludina evaņģēliju. Citiem māca. Uz citiem runā. Mums dažkārt līdz tai vietai ir jānonāk. Dažkārt līdz tai vietai jānonāk. Un tik grūti ir saņemt un uzsākt šo dialogu. Jolanta šodien liecināja. Mazs bērns nostājās un pasaka, es šo velna dziesmu nedziedāšu. Tur velns pieminēts. Pasaka skolotājai, autoritātei, galgalā pieaugušam cilvēkam. Tik bieži mums ir jābūt šai izcīnītai ticības cīņai, kad mēs atveram muti un sakam vārdu, un mēs zinām, ka tā ir īstenība. Šeit apostols Pāvils saka, es necīnos kā gaisus izdams. Es neeju runādams par Kristu, nu jāsaka jau kaut ko ir. Cilvēks to dzirdēs. Viņš dzirdēs, kad es saku kaut ko tāpēc, kad jāsaka. Jo manī nav šī uzvara.
Manī nav šī pārliecība. Tad, kad farizeji un Izraela tauta ieraudzīja Jēzu un viņš sludināja vēsti Izraelā, kāda bija liecība par viņu? Viņš nerunā kā mūsu rakstu mācītāji. Ei, tur bija daudz mācītāji, kas mācīja Dieva ceļus. Viņš nerunā kā mūsu rakstu mācītāji. Viņš runā kā tāds, kam ir vāra. Izcīnījis varu atraisīt grēkus un piedot noziegumus, saistīt virs zemes, atraisīt debesīs un otrādi. Vāra. Mēs, mīļie, necīnamies ar ģimeni. Mēs necīnamies par kaut ko. Mēs cīnamies par dārgo ticību. Un tālāk ir viens ticības vārds. Kas tic, tas visu spēj. Mēs necīnamies it kā gaisu sizdami. Tāpēc, ka kāds pateica. Tāpēc, ka mēs kaut ko redzējām, mums ir konkrēta pārliecība. Mūsu cīņa ir uz konkrētu mērķi. Cik no jums kādreiz ir lūguši Dievu autopilotā, sacījuši pareizus vārdus un tad noķēruši sevi pie rokas, ka tas ir autopilotā un tajā nav ticības? Esat? Esat domājuši? Es šodien šeit pie galda pilociet ceļus. Un Dievs uz maniem runāja. Tik ļoti bieži mēs autopilotā izsakam vārdus, kurus nepavada reāla prāts, spēks, dvēsele un gars. Es tam ticu. Es tam ticu, ko es sacīju. Mīļie, tā ir cīņa, par kuru mums ir dārgi samaksāts. Par kur ir dārgi samaksāts? Kristietība nav es, alelujā, atstiepu savu miesu uz draudzi. O, es ticu Kristum, jo atvilkošu šodien. Tā ir dzīve. Ienākot un izejot. Jūs atceraties, bija Rīgā sludinātājs. Un ziniet, es tagad tā pieķēru, man tie viņa vārdi iekrita kaut kādā veidā. Un viņš sacīja, evaņģēlijs ir priekš manīm. Ei, reku, Kristus nāk. Ziniet, ko viņš teica? Kungs, es esmu šeit. Viņš man nāk pakaļ. Viņš man nāk pakaļ. Tevi Kristus mīl, Kristu, es esmu šeit. Viņš mani mīl. Tas ir tik personīgi. Un man iekrita sirdī kas? Pateikšu. Re, kur ir slieksnis. Nu, ņemam, šis ir slieksnis. Māja tava. Es pārkāpu slieksni. Es esmu svētīdams, ieiedams. Es esmu svētīts, ieiedams. Es esmu svētīts, iziedams. Vai tu tici tam? Vai tu tici tam, ka tu ieeji pāris slieksnim, tu esi svētīts? Un ka tu izeji pāris slieksnim, tu esi svētīts? Mīļie, ja mēs ticam, tad šī grāmata mūsu rokās pārvēršās par atombumbu. Par atombumbu. Ar kuru var sagraut visu ienaidnieka varu. Visu ienaidnieka varu. Mēs šodien cīnāmies par dārgo ticību, mīļie. Apostols Pāvils Efeziešiem 6:12. Jo ne pret miesu un asenīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām, šīs tumsības pasaules valdniekiem, pret ļauniem gariem pasaules telpā,
Tāpēc satveriet visus Dieva ieročus, lai jūs būtu spēcīgi pretī stāties ļaunajā dienā. Un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Tātad stāviet, un tālāk ir apbruņojums. Miļie, apbruņojums. Un ja mēs šodien runājam par cīņu, katrā cīņā ir noteikumi. Un šeit, mums šodien ir vieni cīņas noteikumi šeit. Mums ir viens veids, kā cīnīties. Tas ir šeit, Dieva vārdā. Mums ir uzrakstīts, pret ko cīnīties. Tas ir šeit, Dieva vārdā. Un es šodien domājot par kādām lietām. Cīņa, kā mēs saņemam informāciju. Vai tā ir šodien globāla cīņa? Jā. Tā šodien ir globāla cīņa. Šodien pasauli ir aprijusi un iegrimusi industrijā, kas saucās virtuāla, varētu teikt. Ļoti daudz dzīvo virtuālu dzīvi. Ļoti daudz dzīvo dzīvi, kas ir saistīts vienā zilā bildē un tur mainās ļoti daudz. Kādā veidā mēs saņemam informāciju? Kas ir šī informācija? Mīļie, par to mums ir jācīnās. Un tad, kad es domāju šādas lietas, tas ienāk šeit. Avots, kas izvar dzīvību, sirds. Kad es domāju par šīm lietām, rakstot šo lietu, lasot šo rakstu vietu, man nāca prātā kāda doma. Mēs šodien lasām un varam lasīt literatūru. Daudzu un dažādu literatūru. Un es, kur ir lasējuši pār tiem jauniešiem, kuri dzirdēja atrad zemē caurumu un dzirdēja tur Elles skaņas? Esat lasējuši? Ne? Bet šeit ir runa par cīņu gaisā. Nevis zemē ir Elle, bet telpā, laikā, gaisā. Bībele mums diezgan skaidri norāda un autoritīvi rakstu pazinēji un teologi runā, kad ļaunie gari mājo otrajās debesīs. Bet šeit mums ienāk informācija un literatūra, kad Velnu un Elli var paklausīties zemē caurumā. Kādu informāciju un kas mūs baro? Mēs nezinām īsto cīņas veidu un kā to izdarīt. Ja mēs tiekam piesārņoti ar visdažādāko informāciju, mēs nonākam apjukumā. Kādi ir tie paņēmieni? Var pretiniekam spert vai nevar? Mēs cīnāmies, mīļie. Un Dievvārds mums saka veidu, kur, kad un kā to darīt. Pret valdībām un varām, kas ir telpā, laikā un gaisā. Mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem, ar ko mēs sevi barojam. Nemaz nevajag tik tālu par pasaules literatūrām un daudzajām grāmatām, ko mēs varam izlasīt. Daudz izglītoti cilvēki šodien ticis lielākajām muļķībām. Daudz izglītoti cilvēki šajās pasaules lietās nav tik vienkāršā grāmatā, kur Jēzus saka, ziniet, ka šajā grāmatā nejēga nemaldīsies. Ei, es runāju par gudriem, kuri nomaldījušies. Jēzus saka, šajā grāmatā nejēga nemaldīsies. Mīļie, cīņa, kas ir avots, kas mūs baro, tā ir cīņa. Es izvēlos lūk saņemt pirmtekstu
no Dieva vārda. Un tad, ja man ir slāpes lasīt, tad es lasīju to salīdzinu ar Bībeli. Tad es lasīju to salīdzinu ar Bībeli. To, ko Jēzus ir gribējis, lai tas mūs baro. Tā ir cīņa. Tālāk. Filipiešiem 1:27. Tas te patās. Tikai dzīvojiet tā, kā tas Kristus evaņģēlī cienīgs, lai vai nu nākdams un jūs redzēdams vai prombūdams, par jums dzirdēdams, ka jūs stāvat vienā garā, vienprātīgi kopā cīnīdamies par evaņģēlī ticību, nekādā lietā nebīdamies no pretinieku draudiem. Mīļie, tagad šeit apostolis Pāvils raksta, par ko tad mēs cīnāmies. Es šodien pieminēju, ka mūsu cīņa bieži robežojās ar mūsu savstarpējām attiecībām. Cīņa robežojās par ģimeni, tas ir labas lietas. Par finansēm, tas ir labas lietas. Par savu vietu pasaulē, gal galā par savu vietu sabiedrībā. Tas viss ir liekās, kad es atradīšu sevi, nu gal galā par savu veselību ir jācīnās. Brālis Pēters liecināja, ir jācīnās. Tā ir cīņa. Un bieži mēs nezinām, kur un kādā veidā viņi iesākt vai nobeigt. Pāvils saka, cīnaties par evaņģēliju. Evaņģēliju. Un vēlreiz evaņģēliju. Evaņģēlijas pasludina dziedināšanu. Amen. Evaņģēlijas saka, vai kāds ir redzējis taisno maizi lūdzam? Evaņģēlijs saka, ka tu svētīdams būsi ieejot, un svētīdams tu būsi izejot. Cīnaities par evaņģēliju. Vienprātīgi. Vienprātīgi. Tā ir valsts. Tā ir valstība. Un mums ir jācīnās. Mums ir jācīnās. Ziniet, kāpēc? Jūs esat redzējuši uzbrukumu evaņģēliem? Jūs esat redzējuši evaņģēlija nozīmes mazināšanu? Noniecināšanu? Zem pasaules, mēs taču esam aizgājuši uz priekšu. Mums jau viens kuģis tuvojās Saules sistēmas ārējai malai. Mēs baigi esam sasnieguši. Baigi augstumi. Mēs te baigi rulējam cilvēci. Evaņģēlijs, tu sen ir pateicis. Dieva vārds, kas ir radījis, kas tur delmā visumu, kas visumu mēra ar sprīdi. Sen ir pateicis un cilvēka, viņš saka, caur apostoli Pāvilu. Tu cīnies par šo evaņģēliju, lai par viņu nesmējās, lai viņu nenoniecinu, lai viņu neapšauba. Tā ir Dieva autoritāte. Tā ir Dieva autoritāte. Jūs paskatieties tulītās, mēs tā lēnām iziesim cauri. Ko apustulis Pāvils runā par šo cīņu. Un tālāk viņš runā 1. Timotevam 6.3. Tas nav 6. Es otru uzšķīru. 6, 3.
Ja kāds māca ko citu, nepiegriežas mūsu Kunga Jēzus Kristus veselīgiem vārdiem un dievbijības mācībai, tas ir uzpūties un nezina nenieka, bet slimo ar prātošanu un ķildošanās sērgu no kāceļa skaudība. Ķildas, zaimi, ļaunas aizdomas, prātā sajukušu un patiesību zaudējušu cilvēku naidošanās. Tādu, kas ar dievbijību cer iegūt peļņu, patiesi lielu ieguvumu dod dievbijību ar pieticību, jo mēs nenieka neesam pasaulē ienesuši, tāpēc ar nenieka nevaram iznest. Bet, kad mums ir barība un apģērbs, tad ar to mēs pietiksim. Bet, kas grib tam bagāts, krīt kārdinājumā un valgā, un daudzās besprātīgās un kaitīgās iegribās, kas gāž cilvēku postā un pazušanā, jo visa ļaunuma sakna ir mantas kārība. Dažs labs, tiekdamies pēc tās, ir nomaldījies no ticības un pats sev nodarījis daudz sāpju. Bet tu, Dieva cilvēks, bēdz no šīm lietām. Dzenies pēc taisnības, dievbijības, ticības, mīlestības, pacietības un neatprātības. Cīnies labo ticības cīņu, satver mūžīgo dzīvību, uz ko tu esi aicināts, pats apliecinādams labo liecību daudzu liecinieku priekšā. Lūk, ko apostolis Pāvils noliek starp ticību, šo robežu un pasaules atziņu. Atziņa bija jau toreiz. Un viņš saka, noraidi Ādama jautājumu. Noraidi Ādama apgalvojumu. Vai tiešām no šī koka nedrīkst ēst? Noraidi. Vai tiešām Dievs šoreiz mani dziedinās, viņam tik un tik reiz neizdevās? Noraidi pašos pamatos, pašā saknē, pašā domāšanā, noraidi slimus jautājumus, kas samaitā ticību. Noraidi. Griezies pie Dieva savādāk. Vai tas, kas radīja debes un zemi, un kas ir skaitījis visas zvaigznes, vai viņš var man dziedināt iesnas? Āmen. Alleluja. Vai viņš var nenokā, ja viņš radīja visumu? Vai viņš var nenokā? Āmen. Radīt, ko grib. Vai viņš var uzmodināt mironi? Ja viņš to ir darījis. Noraidi šos tukšos, liekos jautājumus, kas apšauba un grauj tavu ticību. Jo šeit ir dzīšanās un cīnīšanās pēc ticības. Pēc ticības, kurā tu visu spēji. Es tev varu pateikt. Tikai ticot Dievam, tu spēji mīlēt ienaidnieku, mīļais. Nav varianta. Nav cita varianta. Tāpēc neauglīgu prātošanu, neauglīgus jautājumus, pat mazākās šaubas noraidi viņas. Nepiedalies tajās. No tā ceļās neticība, izlaidīga dzīve, ķildošanās, prātošana. Tenkas un gal galā šaubas. Vai tad mums 21. Gadsimtā jāteic tādam Dievam? Vai tad tiešām mūsu zinātne nespēja to atklāt? Reāli. Dievvārds sacēja jā un āmen. Kur vēl tas ir rakstīts? Izlas vēlreiz. Nesaprati, izlas vēlreiz, tur patās. Simtreiz izlasi. Līdz pielec, sevišķi stulbiem, 200 reizes. Līdz pielec, ka Dieva vārds ir jā un āmen vienmēr.
Mēs meklējam pierādījumus ārpus Dieva vārda, kurš ir uzrakstījis kaut ko vairāk par Dieva vārdu. Kurš? Un tad, kad mēs ticam tā kā rakstīts, Jēzus saka, tad, kad mēs ticam tā kā rakstīts, tad no tavām miesām, ej, tad no manām miesām, ja tu gribi dar tāpat, tad no manām miesām plūdīs dzīvas, ūdens, straumes. Amen? Amen. Kas tic, kā rakstīts stāv, nevis kas štuko, vai tas darbojās, vai tas man palīdzēs, vai tas tur palīdzēs, vai tas 20. Gadsimtā vēl ir gana spēcīgi. Kas tic, kā rakstīts stāv, ja pienāks 25. Gadsimts, Dieva vārds, līdz pasaules pēdējiem elpas vilcienam, ne mainīsies, ne mainīsies, nemainīgs viņš ir. Nemainīsies tāpēc, ka viņš ir nemainīgs. Viņš tā saucās. Viņš tā saucās. Un mēs šodien dzīvojam tik mainīgā pasaulē. Šodien būs tik daudz viltīgi atklājumi. O, šodien būs viltus kristināks. Viltus pravieši. Nāks viltīga mīlestība uz viltīgu savienību, lai pieviltu, ja tas ir iespējams, izredzētos, āmen, Gunār, lai pieviltu, ja tas iespējams, izredzētos. Lūk, uz ko ir mērķis? Nav mērķis kaut kur un kaut kād un kaut kādu netīšām garam gājēju. Mērķis ir uz tevīm, lai tevi pieviltu. Tāpēc nesaki, tas notiek ārpus manīm, tas notiekās kaut kur citur, Ej tavas ausis, ej tavas acis un tava mute, kas dod liecību, kas uzņem informāciju, kas klausās, vai pasaka, es to negribu dzirdēt. Vēl labāk, kā Jēzus sacīja Pēterim. Sātan atkāpies, tu man esi par apgrēcību. Šis mute neatvērs. Šis mute neatvērs. Timotevam, pirmā vēstule Timotevam, pirmā nodaļa, 16. Pantiņš. Pirmā nodaļa, 16. Pantiņš. Bet tāpēc es esmu atradis apžēlošanu, lai īpaši manī Kristus Jēzus parādīt visu savu lēnprātību par priekšiem tiem, kas turpmāk paļaudamies uz viņu iegūs mūžīgu dzīvību. Nedaudz ātrāk mums vajadzētu lasīt, ja? Vienu sekundi. Līdz 19. Ja? Bet pasaules mūžu valdniekam, neiznīcīgam, neredzamam, vienīgajam Dievam, lai ir gods un slava mūžu mūžos, āmen. Šo piekodinājumu es tev lieku pie sirds, mans dēls Timotei, pēc agrākiem praviešu vārdiem par tevi, lai tu cīnītos ar to labo cīņu savā ticībā, un labā sirdsapziņā, ko daži ir atmetuši, un tā viņu ticības laiva ir sadragāta. Lūk, stāsts. Šeit iesākās tāda negatīva pieskaņa. Negatīva pieskaņa. Šeit apostolis Pāvils savam mīļajam dēlam, kā viņš saka Timotevam, viņš salīdzina tavu, manu un viņa dzīvi ar laivu. Ar laivu. Un ko tad viņi ir darījuši šie, kur stāvēja ticībā un cīnījās? Ko viņi ir darījuši? Viņi sāka apšaubīt. Viņi sāka nesekot. Viņi sāka strīdēties pret patiesību. Viņi sāka neievērot Dieva vārdu.
Un Pāvils raksta Timotevam. Un tu paskaties, un es šodien varu sacīt, un tu paskaties apkārt. Cik daudz tu pazīsti ticības laivas, kas ir sadragātas? Pazīsti kādu? Es domāju, ka daudzas. Es domāju, ka daudzas. Un ja tu tā paliktu un paanalizētu viņu dzīvi, viņu domas, viņu valodu, tu atrastu, kad visu, par ko es šodien runāju, palēnām viņos tas ienāca. Palēnām tas ienāca. Un galgalā viņi zaudēja ticību un vispārīgi jēgu nākt uz draudzi. Es satieku vienu ticības laivu, Maksimā bijušo ticības laivu, satieku. Es saku, ko tu dari? Sastrādāts rokas, tāds viņam kādreiz nebija tāds, bet tāds varens vīrs, un tāds sasveicinos, un jūt, kad paņem rokā ritīgu roku. Es saku, tu tāds sastrādājis dikti rokses. Man jašancē, divos darbos. Es saku, ko tad tu svētdien? Nu, kas tad tas svētdien tāds, ka darbs tad ir jādara? Ticības laiva. Ticības laiva ir sadragāta. Cilvēks ir pazaudējis ticību. Viņam vairāk nav ne svētu dienu, ne dziestādījumu, ne Dieva vārds, ne Dieva pavēle. Ja tevi bērni, zaudē uz tevīm ticību, vecāk, viņš vairs neklausīs tavam vārdam. Viņam vairs nebūs svarīgs tavs domas. Mēs šodien runājām par veidu, ka tas nav tā. Es gribu mācītā, es tev šodien pieņemu daļu, ko tu teici. Tā ir tava dzīve, tā ir tava ticības dzīve. Mēs esam par piemēru. Mēs esam par svētību viens otram. Mēs esam, lai sludinātu evaņģēliju, viens otru uzmundrinātu, uzturētu. Mēs esam. Bet ticības laiva ir tava. Tev par viņu ir jābūt nomodā. Tev ir jāzina, kas ir tas mērs, ko tu vari turēt un ko tu nevari. Tev ir jāzina tā robeža. Tev ir jāzina tā robeža. Ei, viņi visiem nav vienāda. Pāvils runā par jauniem ticībā. Pāvils runā par nenobriedušiem ticībā. Pāvils runā par bērniem ticībā. Viņi visiem nav vienāda. Bet tev ir jāzina. Un tev ir jābūt savā dzīvē. Stop, šeit es apstājos. Es esmu gājis soli par tālu. Tam ir jābūt tev. Tā ir tava laiva, mīļais. Tā ir tava ticības laiva. Apostols Pāvils runā par šīm lietām. Timotevam 4:7. Arī pirmā vēstule Timotevam 4:7. Bet nesvētas un vecu sievu tenkas noraidi. Vingrinies tur pretīm pats dievbībā, jo miesas vingrināšana maz ko dar, bet dievbība dar visās lietās, jo tai ir tagadējās un nākamās dzīves apsolījums. Tas ir paties pilnā mērā atzīstams vārds. Jo tālāk mēs pūlamies un cīnamies, jo esam likuši savu cerību uz dzīvo Dievu, kas ir visu cilvēku visvairāk ticīgo pestītājs. Lūk. Vecu sievu tenkas noraidi. Un šeit nav runa par vecumu. Šeit nav runa par vecu sievu. Ir runa par vecām tenkām. Jo viņas posta Dieva draudz. Viņas posta kādu sirdi. Viņas varbūt ārreiz liekas rūpīgas un svarīgas, bet viņas grauj
tavu vai kāda skatījumu par draudzi. Un kāds nenobriedis ticībā. Kāds nepieaudzis ticībā. Teiks, ja šādas lietas notiek draudzē, es tur vairs neiešu. Varētu tā būt? Noraidi. Mēs būvējam Dieva namu. Mēs izvēlamies veselīgu mācību, kas mūs padara stiprākus ticībā. Kas mūs padara stiprākus ticībā. Pamēģini. Pamēģini, kad aizies mājās. Tad, kad tu loki ceļus Dievu priekšā. Vai sirdi. Lai kas ar nebūtu, ko tu loki Dievu priekšā. Pamēģini, kad aizies mājās. Un visu to, ko tu saki Dievam. Uzdod sev jautājumu. Vai tu tici tam, ko tu saki? Pamēģini tā lūgt Dievu. Un sanāks visai īsa lūkšana. Un sanāks visai īsa lūkšana. Mēs varam lūgt Afrikā par bacietējiem. Un ziniet, bieži mēs lūdzam nevis tāpēc, ka mūs viņi rūp, bet tāpēc, ka kāds padomās, ka mēs baigi svēti esam. Patīk? Mēs Dievu priekšā ceļam savu ticības namu, amen? Mēs Dievu priekšā turam cīņu. Mēs Dievu priekšā gribam saņemt atbildi savai lietai un vajadzībai. Padomā, ka tu lūdzu Dievu. Ja es saku, kad jūs ieejat Dievu lūgt, kad jūs ieejat Dievu lūgt prom no visiem, kur neviens nedzird, nepļāpājiet kā pagāni. Nepļāpājiet kā pagāni, jo viņi domā, ka viņi savus pļāpāšanas dēļ tiks uzklausīti. Saki Dievam, par ko tu tici? Pasaki viņam to. Pasaki Dievam to, ko tev tiešām ļoti vajag. Un neskaties, ka tev jāpiepild ir 15 minūtes, tad ir vēl 10 minūtes jāmuld pēc tam. Pasaki ticēdams, ko tu Dievam grib teikt. Es runāju par ticības cīņu. Es runāju par to, kad mēs stāvam tā kā viens otra priekšā, tā dzīvā Dieva priekšā, kas pazīst tavu un manu sirdi. Viņš pazīst to. Es runāju par cīņu. Mūsu vārdi nav vienkārši nenozīmīgs vārsmojums, kur nav vērts vērā nemaz ņemt. Tie ir svarīgi, tie ir atbildīgi, tie ir pārdomāti. Nekļūsim paši par vecu tenku vazātājiem, lai kādam nav jāsaka. Noraidi šīs vecās, veco sievu tankas. Cik bieži mēs dzirdam? Tas cilvēks nekad draudzē nav bijis. O, tur jau šitie tie greizie, tie šķībie, tie galvas dauzītāji. Vecais bīskaps vēl tagad to piemin. Mūžam nav bijis draudzē, bet viņš zina, kā tur notiek. Viņš kaut kur tankas saklausījies. Kaut kur velns viņam ir iečukstējis. Un mēle raita ir turpināt šo lietu risināt. Kāpēc mēs turam šo cīņu? Kāpēc mēs turam šo cīņu, lai savaldītu savu mēli? Savaldītu augstāka mērķa vārdā, Kristus vārdā. Jo mēs ticam, kad viņš atmaksās par katru veltīgi izteiktu vārdu. Ticam? Vai ticam? Vai tiešām ticam? Ir jautājums.
ar katru veltīgi izteiktu vārdu. Jūdi gan bagāti valodā, viņi jā ir jā un nē ir nē. Ei, viņi ticēja. Viņi ticēja, kad vienu dienu mums būs jādod norēķinu par to, ko mēs teicām. Par to, ko mēs teicām par Dievu, ka viņš vairs nav spējīgs dziedināt. Viņš paprasīs, kad stāvēsim viņu priekšā. Vai tiešām es neesmu spējīgs dziedināt? Bez valodas. Tā ir rakstīts bez valodas. Šoklis atkārsies mēl ārā un varēja viņš dziedināt, mīļais. Es šodien runāju par cīņu. Par ko tad mēs cīnāmies? Tik ļoti bieži viens ar otru, par draudzēm, par kaut ko. Mēs cīnāmies par savu ticību, par savu ticības stāju, par to, ko nesam. Otrā Timoteva 2.5, ar to mēs ar beigsim. Otrā Timoteva 2.5. Un jebš kāds cīnās, viņš dabū vainog tikai tad, kad viņš ir cīnījies pareizi. Un jebš kāds cīnās, viņš dabū vainog tikai tad, kad cīnījies pareizi. Kāpēc es tik ļoti pieminēju uzsvaru uz Dieva vārdu? Mēs varam vienoties zem tik daudzām idejām. Mēs varam vienoties zem tik daudziem ļaužu pulkiem un pateikt, mēs esam lielāks pulks, kas domājam lūk šādi. Mūsu ideja ir humānāka. Halleluja. Mēs neesam kā tie kristieši, kas saka, tā jau tur ir grēku dēļ. Mēs sakām viņi tādi piedzimuši. Halleluja, cik humāni. Kas pareizi cīnījies. Tas dabūs vainagu. Kas ir pareizi cīnīties? Man nāk prātā kāds vecs brālis. Viņš kādreiz par šo vienu pantiņu runāja. Un viņš sacīja tā. Cilvēks grib stādīt ābeli. Nu, labs pasākums. Katram vīrietim jāiestāda ābeli un tur tālāk vēl, kas tur bija. Ja? Viņš roka ābeli. Nu, redzams, kad viņam ar galvu nav kārtībā. Nu. Vai kristieši, kas cīnās nepareizi, nu, ar kaut kas ar galvu droši vien. Ja? Un viņš šo ābeli stāda uz asfaltu. Nu, asfaltā. Un tagad viņš roka metru bedra asfaltā, ziniet, nedēļu. Tā, izrok to bedri. Beigās viņam to ābeli jāizņem, to asfaltu jāstais. Darbs nedarīgs. Viņš ļoti nocīnīgi. Un dažkārt mēs varam iet tādā kalpošanā, kur mēs esam tik ļoti aizņemti. Un mēs tādu kalpošanu, un mums tulzenes pat uz mēli ir. Tā nokalpojušies. Un tad jautājums ir pie tām durvīm. Kungs, bet mēs ar tevīm. Kungs, bet mēs ar tevīm. Jūs nepazīst. Ābelīti ir jāstāda tur, kur ir plānots ābeļu dārs. Tā ir zeme, un tu izrodz varbūt tās pusstundiņā ābelīti ir iestādīta, aplaistīta, un nāk, pareizā vietā, pareizā laikā, pareizā veidā. Lūk, kāpēc mums ir jāvienojās zem Dieva vārda. Lūk, kāpēc mums ir draudze. Lūk, kāpēc mēs esam aicināti šai cīņā. Un Dāvids saka vienu tādu lielu cīņas patiesību. Vienu tādu lielu cīņas patiesību. Tas, kas ir uzvarējis sevi, tas ir tikpat, kā viņš ir ieņēmis pilsētas vārtus. Iekarojis pilsētu. Kas sevi ir uzvarējis? Kas ir ticis galā ar sevi? Ar savu mēlu, ar savu raksturu, ar savu sīkstumu. Ar savu sīkstumu. Atceraties Anāniju un Safīru. Sīkstuma dēļ
Viņi nomier tā kunga priekšā momentā. Tā ir tā cīņa šodien, mīļie. Kad mēs dzirdam Dieva vārdu, mēs ticam, kad viņš darbojās tā, kā viņš ir pateikts. Tā kā svētais gars man ir nogādājis, mēs ticam tam. Tad mēs klausamies. Un tās ir vecu sievu tenkas. Mēs viņus noraidām, tikko atmaskojām. Nevis jānoklausās līdz galam, varbūt noderēs. Jā, jā. Gan jau kaut kur, ziniet, visur jau ir drusciņa patiesības iekšā. Lai tikai stās divas stundas tās tenkas. Kāds graudiņš jau var būs? Noraidi. Nepieņem. Noraidi. Cīnies par savu dzīvi. Tu cīnies par savu ticības laivu. Cīnies, lai tu būtu par svētību. Par svētību. Draudzē. Citiem. Mēs neesam atbrīvoti no šīs cīņas. Mēs neesam atbrīvoti no šīs cīņas. Līdz kļūsim līdzīgi Jēzum Kristum. Līdz kļūsim līdzīgi Jēzum Kristum. Tāds ir galvenais mūsu cīņai. Kas savu dzīvību nav žēlojis par saviem draugiem. Amen. Debes Tēvs. Jēzus vārdā, dargais glābēji, mēs pateicamies, kungs, šodien, ka tu esi tas pats vakar šodien un mūžīgi varens Dievs. Varens Dievs, kungs, un ka tu savu taucu, dargais Dievs, ko tu esi aicinājis, ko tu esi aicinājis ārā, mans Dievs, no pagānu vidus, mans Dievs. Tu esi devis viņai jaunu vārdu, Izraels, cīnītājs, kungs. Kā tu, Dievs, esi sacējis, ka tā ir tauta, kas cīnās par apsolīto zemi, kungs. Par dāvātiem apsolījumiem, par dāvāto svētību, dārgais Dievs. Kas cīnās pārspēt sevi, mans Dievs, lai satvērtu, kungs, atvērtas debesis, kungs, Dievs. Kungs, kas cīņās savalda savu mēlu, dārgais glābēji. Mužīgais, ka mēs kļūstam pilnīgi vīri, dārgais Dievs. Pilnīgi vīri, kungs, Dievs. Pilnīgi draudzes locekļi, kungs. Kad mēs lūdzām Dievs, un tas notiek, kungs. Kad mēs piesaucam Tavu vārdu, kungs, Dievs, man Dievs, un saistītie tiek atbrīvoti, Kristu, Tavā vārdā. Kad slimie Tev dziedināti, Jēzu. Kungs, mēs cīnamies par šo ticību, par šo dārgo ticību, kas vienu reizi ir dota tiem, kas Tevi bīstās, kungs. Ar šo dārgo ticību, Dievs, lai paceltu uz Tevi ticības skatienu, kungs, par savu tautu, par saviem mīļajiem, kungs, par Taviem apsolījumiem, Jēzu Kristu, lai paceltu skatienu uz Tevi, mūžīgais Dievs, un gara spēkā saņemtu solīto, Dievs, gara spēkā iet cauri dzīvi, kungs, gara spēkā uzvarēt Kristu, halleluja, uzvarēt šo pasauli, kungs, Tavu vārdu spēkā, Jēzu. Slava Tev, dārgais Dievs. Tev pateicība, cienīgais svētais gars, ka mūsu piederība Kristu nav šeit, kungs. Ka mūsu piederība ir debesis, kungs. Un šeit mēs esam ceļinieki un svešinieki, Dievs. Kungs uz brīdi, Dievs. Un tad uz mājām, Dievs. Palīdz Jēzus vārdā. Mums satvērt, kungs, gara spēkā šo dārgo ticības dāvanu, kungs.
Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, dārgais Dievs. Mēs pateicamies, Kungs, par visiem mīļajiem, Kungs, kur šodien Tevi godina, pielūdz un slavē. Par visiem dārgi atpirktajiem, Kristu, par ko Tu esi samaksājis. Slavēts, lai Tavs vārds Jēzus vārdā. Slavēts, lai Tavs vārds Jēzus vārdā. Un par visu Tev, lai ir gods, Tev, lai ir slava, Tev, lai ir pateicība. Ja ir kāds aizlūkšanas, par ko vajag Dievu lūgt, nāciet. Mēs gribam ar jums kopā Dievu lūgt.